Saimas kārtības rullī teikts, ka deputāts, kurš notiesāts par noziedzīgu nodarījumu, tiek izslēgts no Saimas sastāva. No šodienas pērnā gada 14. Marta spriedums stājies spēkā, un Glorijai Grevcovai ne tikai piespriests 160 stundu sabiedriskais darbs, bet arī līdz ar to zaudēts Saimas deputāta mandāts. Prokuratūra par spriedumu ir gandarīta. Šī bija pirmā šāda, cik man zināms, pirmā šāda veida lieta Latvijas vēsturē, kad kāds deputāts ir notiesāts par nepatiesu ziņu sniegšanu Centrālā vēlēšanu komisijai, kandidējot, šeit likums paredz atbildību par tādu ziņu nepatiesu sniegšanu, kuras likums uzliek par pienākumu sniegt. Atgādināšu, ka Glorija Grevcova, būdama 14. Saimas deputāta kandidāte, Centrālajai vēlēšanu komisijai sniegusi nepatiesas ziņas par savu darba vietu un iegūto izglītību. Grevcova savu vainu nav atzinusi. Es neatzīšu savu vainu, es apzināti, neiesniegu. Viņa dažādās vietās stāstīja, ka viņa ir šī augstākā izglītība. Tieši tad šādus konkrētus melus viņa bija ilgstoši publiski, izplatījusi, un tad pēkšņi tiesā viņa saka, ziniet, kaut kā tā nejauši sanāca, ka tieši tādi meli, ko esmu melojusi gadiem, ir nejauši iekļuvuši anketā, kā cits tur ir kaut ko noviltojis, un es nejauši parakstīju tieši šādus melus, ko es paties nu melojusi. Mēģinājām sazināties ar Gloriju Grevcovu, lai uzzinātu viņas vērtējumu par spriedumu, taču ne uz zvaniem, ne īziņām viņa neatbild, un arī publiski to nav komentējusi. 10 dienu laikā Grevcovai ir jāpiesakās probācijas dienestā. Jāpiebilst, ka viņa kandidē Eiropas parlamenta vēlēšanās no saraksta apvienība jaunlatvieši. Aleksandra Straume, Latvijas televīzija.